Tak se nik nezin kaj. Jo, jo, neko. Mr. Ship, čau, veci. Neinteresē, kā viņš tagad darbojas, tu viss. Baigi interesanti šis būs. Caur šito programmu. Nav ilgi darīts nekas. Dīlais ar baigi lielais nav. Tā kamera vienīgi jau kaut kā vajadzētu samazināt bišķi mazāk varbūt. Kas ir? Kam jābūt ir? Problēma tāda, kad kaut kas ar to OBS iet. Fucking crazy, man! Nezi? Nezi? Kas iko? Nezi iko? Iko, neko, neko, iko. Kaut kas laikam problēma bišķiņ ar šo te ir. Kamera, ne? Kamera lago? Jep. Tā kamera ir jāparegulē bišķiņ. Pāja mālā lielais brauc. Tikko iznomāja. Jā, jau net paņēm. Vai ne, Renar? Un kā izstās? Normāli iet viss? Nekād vai nav? I, jā. Labs rīts, Edžon. Kā izstās kvalitāte? Kamēr pa tālu, jā. Izstās jau, kad nereāli, nevis nereāli, bet nu, ir okei, jā.
Jā. Kamera pa tālu. Jā, tā kamera kaut kas nav to kamera. Nevarēs. Neko. Būs ok. Būs jāiztiek ar to, kas ir. Jā, nav viņš tik prasīgs. To es zinu toči, jā. Nav. Tāpēc jau es arī paņēmu. X-plekt. Nepaņēmu, man viņš reāli pa brīvi veselu gadu. Man viss ir pa brīvi tur. Pam, pam, pam. Ir dropped frames un all grādas brīžiem. 3 cilvēki skatās. To es maz varu redzēt, cik skatās cilvēki. Ā, vēl jau nevajag. Es neko nedaru, tāpēc, ka nets ir sūdīgs. Ārā ļoti traklīst lietas. Renārs, ko saka par prīpauzi? Man īsti istaba redzēt. Pilnībā.
Kaut kas ar to kameru vēl jāizdomā, tad jau viss būs pārējais uz čiliņiem. Jā, te izdarīt neko nevar. Te arī nekas nerādās tāds. Šīrādi kombaini man vajadzētu, jā. Redzēšu to visu. Vismaz tā vajadzētu būt. Pēc loģikas. Pēc loģikas vajadzētu tā būt, ja kāds kaut ko piesabos vai ko man. To redzēšu tikai es, to neviens cits neredzēs. Tā kā jā, dropped frames, your stream quality. Maybe it's dropped. Tā, pēdējā rinda kopiņa. Tas jau labi. Jā, nu es vismaz tā domāju, es jau nezinu, vai tā ir. Man tikai tā liekas, ka tām vajadzētu funkcionēt viņam it kā. It kā. Un vienalga dropped frame ir. Par ko ne... Par ko tev var parādīties skaudība? Kas tad? Tur ir par... Tas mans vecais maks ir? Nauda izmeklēja, nauda nebiekšā. Bija štuki iekšā? Lado man. Tarararararararara. Par to, ka tev moc? Āā! Mārķis, čau, vecīt! Tagad pa visu istabu tev var redzēt.
Cerams, ka baigi nebūs tā rotīšana, tad laiks var pāries. Visu laiku non-stopā vienādi līst. Visu laiku. Nē, nē, es nopirku šito vēl. Šis ir nomā. Vienkārši vajag kaut kā, nu, lai iet uz priekšu kaut kas. Pupiņ, pupiņ, pupiņ. What the hell is going on here? Kur viņš brauks tagad? Labi, cilvēki, man bija pauzīta. Man bija pauzīta un tad tiekamies. Be right back.
I am back. Šitam kombainam kaut kāda problēma ir. Tomas, čau vecīt, čau, čau. Cerēsim, ka tas lietas beigsies par. Wow, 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 wow. Holy shit! Jā, jā! Yeah. Anonymous. Jebal. Darbojas katrā ziņā. What the fuck? Nu vienā var sakot paldies. Milzīgs paldies tev. Milzi un milzīgs. Neviens cits to neredz tikai kā vienīgais. What the fuck? Labs, paldies tev, paldies milzīgs. Jebal. Mieru, mieru. My mind is telling me no. But my body... Atkal kāds iemeta, jā. Tieši tā, atkal kāds iemeta. Tie bija pareizi vārdi, atkal.
Žēl, ka neredz. Ej, galīgi, paldies, vienkārši milzīgs. Es zinu, cilvēki, jūs neredzat, kas man, pieņemsim, piesubo vai donēto vai atbalsts. Nu, viss kopsumā. Bet... Tikko tas notika? Viss šodien ferms rībo? Vienvārds sakot, es jums ieteiktu čatā iemest visi, kas skatās. Iemest čatā hashtag Renārs Liepiņš. Amerikāņi, latvieši jau nestrīmo. Latvieši, kas strīmo, vienīgi ir praktiski, kad 3-4 cilvēki. Laikam internets arī. Re, kā tu? Uzreiz bands. X-splitam ir tāds bonus, ka tu redzi, cik cilvēki skatās. Tas vislabāk, bet kamera kaut kas pēc ānusa ir reāli. Kamera reāli pēc ānus, manā izpratnē. Es laik gribu skatīties uz to OBS, visu laiku man pierasts ir bolīties tur. Nav pierasts, ka tas X-splits malā, man viss uz vienu ekrānu tagad ir. Nav vajadzība, ķipa divi. Bet nu, tas otrs nodar, jā. Čau, Sandra. Dailies ar mazāks? Nice. Vajadzēja apsīties tajā YouTube, varbūt varēja uzlikt vēl mazāk, bet nu labi. Crazy man. Jautājums, kur man varētu būt? Tas tur? Kur man varētu būt tas tur? Redz, kur? Bišķiņ jāpagaid. Hashtag Morgan studijā, man jau var tā sāk likties, ka Morgan būs studijā lielņem. Evo, pirmo reizi būs pilna krau. What the hell? Nice. Tērvetnieks pagaidām studijā. Būs pilna krau, būs normāli pits. Vēl jau sanāks vietas. Cerams, ka visu lauku varēs iebāst. Vienu tieši sanāks. Ā, man šī galā jāgaida.
Bērš ir pilnu krautu, jo cik miziņi no šitā viņam tik ātri. Ā, nu jā, šitie jau lētā graudi. No jā, Renar, pagaidām. My mind. O, kas tas bija? Tā, nu, davai pēdējās svītriņu džekam. Kamēr viņš vienu lauk, tamēr tas jau cik lauks jau paņēmis jau ir. Būs jātirgo nošas un jāatstāj tas, kas nomair un ne laika ienopēk. Viņš. Tā. Uzlā... Jā, tādā lietu? Diez vai. Bišķiņa ārā pa traklīs. Jārā tik trak nelīt, te vēl varētu mēģināt. Bet tā kā ļoti traklīst, tā. Nā, okei, okay. Skaidrs, kuts ir. Oh yeah! Be viņš nevar pavilkt to kravu, what the hell? Tur 25 stundas gandrīz. Jāgaid, kamēr cena apstāsies. Jā. Nā, viss jau. Nē, nu. Deviņdesmit četri kā dabūj.
Jā, es būšu bankrotā ritīgākajā. Ā, nē, man vēl tie ir pareizi. Ā? Normāli. Nē? Pagaidām ne. Ksi? Ko? Tā. Jā, kombains ļoti daudz skyworkers paēd normāli naudu. Vot es vienīgais, ko es otrs gribētu redzēt, vienalga, ja godīgi vienalga, kur jebkam, bet Latvijā, kas vēl joprojām vēl neviens nav noziedojis štuku ar vienu reizi, vot to gan es gribu redzēt, kāds, ja kādam tas notiks, gan jau, ka kādam būs tas, es gribu redzēt to, kā būs.
Tas būtu, tas ir labs, bet skaidrs, ka pieņemsim daudziem ārzemju strīmiem ir, bet nu tie Džek Arturi pēc tam, nezinu, mētā salto atmegriskos. Renčik, čau, čau, vecīt. To es gribētu redzēt, kā tas būtu. Tas būtu pizdiets kaut kāds. Muzon tā. Nenopir kombaini. Vajag? Jā, Renār, vai ne? Vienkārši to es gribētu redzēt, kā tas būtu. Es gribētu redzēt. Jo neteikšu, kuram vienam cilvēkam noziedoja ļoti lielu summu. Un viņam reakcija bija tāda. Nekāda. Tāda sajūta, ka viņš pats sev būtu noziedojis to. Takšto, jā. Tiešām reāli, kur noziedot, nevis kaut kāds fakes tas būtu. Tā kā ir bijis jau. Nē, tiešām to es gribētu redzēt. Man vienalga, kuram tas būtu, bet gribētu tos redzēt. Vai Latvijā tas ir vispār iespējams? Jo patreiz, ja nemaldos, lielākais ir 5 soķi. A, vienu reizi ar vienu. Nevis ar daļām, bet ar vienu reizi. Čau, Latrēn, vecīt! Jā, tieši tā. Tieši tā, Renar. Es domāju, ka tu zini, jā. Labrīt, labrīt! Majonēze. Hmm? Kāpēc? Bet lai ir. Tas jau nav interesants, jā. Es domāju, ka tas ir, nu, tas nav interesants vienā ziņā, bet reāls šoks gan. Es jau pie... Es nezinu, ko es izdarīšu. Nu jā, es sapratu vienu, jā. Es nezinu, ko es izdarītu, ja man kādreiz mūžā kāds tā izdarītu. Nav ne jausmas mazākās. Hmm? Jā.
$1 million. No mana otrā arī man nav žēl. Es arī workeriem neusticos. Nu, es neusticos, bet man viņi vispār nepatīk, jo viņiem ļoti daudz jāmaksā ir. Nu nezinu, man viņi izdara vienmēr normāli. Nē. Kam var uzticēties? Pats sev varbūt citreiz pat nevar, nu bet pārsvarā sev. Nu, es sev citreiz varu. Nevienmēr, bet šo tad varu. Citreiz, jā.
Makar valjda like uspjest, ja? Ja, ja, wird's besser. Kotor slep. Reklam. Netiek atmaksāts. Un nomet vēl zemē. Pizdiec. Ā, dabūj to mod, ja? Nice. Bortā muguri, jā, vovo. Kāpēc man rāda? Man te ir alus kolekcija. Hashtag Morgans? Please give me a Morgan. Ību metīt man toči nevajag. Ību star.
Solčēri. Viņi jau nedzer. Parau rata. Cik maksāja tas traktoris? 90 100k vajadzīgs. Atkal. Nav Sony. Pum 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 pum. We die on Sony Sony. Lietai no kartapeļu tālk. Varēt jau visu kaut ko mēs varam, jā. Besītā. Svaigi gaisi ielpot. Ok. Es domāju, ka ir jāiet, ne, Renar? Reāli vajag kāds 300 štuks. Davai, Renard. O! A miracle, for every dreamer, a dream were unstoppable.
with something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. Tā nav reklāma. Beidzot, kāds cits darbs. We waiting for you. Ko? Pagaidiet bišķi. Čau. Nē, ko es gribēju teikt? Nopirkt divas kolas lielās. Jā, labi. Skaidrs, davai. Jā. Davai. Tētis dabūs viss. Tā jau vēl kaut ko var pazinīt un patikt, lai nopērk. Fūra semkām atved, lūdzu. Bišķiņ jāpielabo čats. My mind. Feel my way to the darkness. Pistācijas tās jau baigi dārgi. Pārāk dārgi. Warning, drop and frames. He's all over. But I can't deny no man. Tā kā līdz tārā jēbāl. Morgans! Garšīgs Morgans. Drop and frames atkal parādījušies. Jā, lietas ar vairāk tāds slītri.
They are. Mangan list, konkrét vo tam list. Non-stopa. Eyes. Wake me up in the low. Vēsāks paliek, ja? Un tad jau kaut kas tuvojās. Kaut kas nelabs. Pils atkal kā zeķi. Tā glāze baigi liela. Bet normāli. No jā. Tā varētu būt, Renāt. Blāviens, kas šitas tad pierast nevar. Давай. Farming simulations. Wilson beds. Wayside panel. Jā, tas panels varētu būt interesants. Interesants zināt, kā viss tur darbosies, kā ņem tas joysticks darbojas. Tas viss būs baigi interesanti. Ejam tur kā vakar. Domā Teamspeakā?
Vienīgais jautājums būs par to, vai man tad vispār nelagos vistens. Jo TeamSpeak ar diezgan daudz arī rīm maistās arī. Nomaini rūteri pret ko? Man jau ir jaunākais rūteris. Kur man šķērce? Nav jau vairs pret ko mainīt, kā saku. Arī labi, arī labi. Viņš starp citu var tirgot tos rūterus, ja kas. Es Ej, galī kā līstā arā. My life. Bike drop my stud. I think it's my leg. Pam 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 pam.
Gan 200 štukas vajag. Vismaz 200, ok. That's the crazy man, crazy man. Jāsāk pelnīt pa pienu, beidzot naudu būs govs jānopērk. Vienīgais, kā varētu vēl labāku internetu dabūt ebayā vai kur tur pasūtīt antenu jaudīgu. Jaudīgu antenu pasūtīt, kaču. Vienīgi tas, ka tā antena maksā pārpus soķi, vismaz. Jā, slaucēs jāņem darbā, tieši tā, Renār. Precīzi divas krausties. Labi, ka tas viens rullis vēl nesanācis. Tā, tas viss ir čiliņā. Tā. Jā, caurduras bedres rakšana.
Nekots nemaina. Jāliek tikai sienas. Viens rullis iebūgot iekšā. Pam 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 pam. Trīs govs varēja nopirkt. Jā, Renār, tikai viena problēma. Man nav silage. Piekapē jāsakrē naudu. Tā ir silage piekapē, lai es varu savākt zāli. No jā, cūkām jau ļoti ātru nopelnīt. Ļoti ātru nopelnīt.
Es esmu te, man viss back. Es Renāru saliku to tur. Atcīt, ko tu man prasīji par tiem tur alretiem. Kaspar Mixnet? You serious, man? You fucking serious? Es atradu, kur var uzlikt visu to prikulu. Tā kā Renāra viss tagad ir čiliņa. Pa alretiem. Jā, pa gifiem, jā. Vajadzētu būt tā, ka vairs nav tā. Kā bija iepriekš. Tagad vajadzētu būt visam tā, kā tu teici. Principā. Laiks ārā tagad pēc suņa, bet besi ārā, iekšā ārā. Bet šis traktors vietā atrāk nekā tas lielais. Vajadzētu to traktoru dabūt vēl, to traktoru dabūt vēl vajag, divas traķis vēl vajag. Kas? Parādi. Jā. Kaut kā vairāk. Tas lauks jau ir nomalts. Nu, mums nevajag vairāk. Kāpēc neiet? Ietis tikko bija iegājis, viss bija kārtība.
Bija. Es apskatījos, bija. Un ir savādāk, ir tā, kā bija domājam. Nu, tā kā es domāju, ir tā. Atkal var ielaikot, jā? Ja? Labai. Pārstrapēš. I need a little bit money. Ejam ārā. Noparkošu traktoru. Ir strādā tagad tas gifs. Nevis tas gifs, bet viss tas pārējais. Tā cilvēku pīpauzīt, ja?
Back. Da. Bevaj dabuj kako to navodi. Jok, cik midi. Ta vide je regijinsko, nam četicim skavaj. Hills TV, čao veci. Ruļus grib velt, jū! Ruļus man vajag, man viss kaut ko vajag īstenībā. Man vajag dabūt ruļutīnai. 42K. Ja godīgi. Pagaidām nav jēga pļaut. Tāpēc kā? Man jāuzliek šitie būs strādāt. Lai es uzgriezīšu laiku, lai aiziet tās projām viss. Man te ar nekas nav iestāt. Vai? Divu lauku vēl nav nemaz apsēt. Single player, jā.
Baigi. Nice. Nu, amā vismaz paņēma normāli. Be grāvīlu. Baigi asas tas traktors tāds. Bet normāls. Nav nevainu viņam. Galīgi nav nevainu. Braukt tā nejāda. Multiplier. Kaut kad jau būs jāsāk spēlēt tieši tā. Tās rullis normāli gaisā iebugojas. Vat Andrejs ir pazudis, Renār. Jop, cik miziņ. Kur Aņš palicis? Darba laikam baig daudz. Man arī tā liekas, ka šeit līdz kaklam ir. Džeks būs pārstrādājies.
Arī fakts. Jā, kaut kas jau tāds būs jādara, jā, savādāk jau singles būs tāds kā būs jau, bet nu, jā, priekš multiplayer vajadzētu savākt kaut ko. Jā, redāri, jā.
Jo, opse, loģiski. Jā. Kaut kas jāizdomā būs tur viss tad. Tā lai viss būtu ok. Nice. Nu jā, tur jāskatās, tur jāstās Renāri.